Iepriekšējo Eiroparlamenta vēlēšanu līderes jaunās vienotības pēdējie reitingi rādīja, ka šoreiz to var apsteigt Nacionālā apvienība. Vēlēšanu pasākumā partijas birojā kopumā gan noskaņojums bija visai pacilāts. Tomēr starp pasākumu dalībniekiem nebija Krišjāņa Kāriņa, kura dārgie avio lidojumi varēja būt viens no zaudētās vietas iemesliem. Taču klāt bija vēlēšana pirmais numurs Eirokomisārs Valdis Dombrovskis. Tāds diezgan garš posms ir noslēdzies. Nē, nu ir tāda padarīta darba sajūta, kampaņots ir daudz un aktīvi. Nu, tagad jāgaida rezultāti. Nu, jebkurā gadījumā mēs, protams, ceram uzvarēt vēlēšanās. Tāpat tieši savu uzvaru gaida arī Nacionālā apvienība. Taču vakardienas kopā sanākšana Vecrīgas krogā bija viens salīdzinoši klusa kopa. Būšana ne ierastā intrigas un azarta pilnā balsu skaitīšana. Piepildīsies gaidas vai nē? Mēs nezināsim rezultātus līdz svētdienas naktī, un tā nav bijis nekad iepriekš. Un šo ziņu es arī nodošu arī vēl šīs parlamenta, teiksim, sasaukuma biroja prezidija, biroja sēdēja, kad no, šis, manuprāt, ir pārspīlējums. Šī iemesla dēļ saskaņa vispār izvēlējās pilnīgi atšķirīgu vēlēšanu posmu noslēgumu. Nos no citu acīm, tās biedri pulcējās atpūtas bāzē Doles salā. Tā, ko mēs tad nu, taisis iet iecirknus, tad vēlreiz droši vien novērtēsim aktivitātes, tas ir vienīgais, ko mēs varam izdarīt, un nu, gaidīsim rītdien. A, ko mēs tajā televizorā skatīsimies? Mēs varam tur vienīgais uzlikt seriālu un viss. Tomēr partijai Latvija pirmajā vietā gan Latvijas televīzijas vēlēšanu nakts raidījums bija neatņemama pasākuma sastāvdaļa. Partijas biedri to ne tikai vēroja TV ekrānos, bet arī ar kopīgu pulcēšanos parūpējās par savu redzamību tajos tiešraidēs individuālo interviju laikā. Esam ļoti labi noskaņoti, esam labi pastrādājuši. Ir pārliecība, ka vismaz viena vieta mums būs Eiropas parlamentā. Un patreiz mēs esam sapulcējušies vienkārši kopā pavadīt laiku, nedaudz aprunāties. Ainara Šlesera dēls Ričards Šlesers, kurš kandidēja vēlēšanās, bet intervijām nepiekrita, arī vēlēšanām noslēdzoties, ar mēdījiem vēl nebija gatavs runāt. Liena Barise, Sarmula, Igors Tāds, Latvijas televīzija.